Es esmu sveicināta Mīlas aktīvajā virtuvē. Šodien tvaicēsim. Man ļoti bieži jautā, vai tvaika krāsnī var aizstāt cepešu krāsni. Tas ir gan ilgāk diskutējams jautājums, bet šodien es saku, ka jā. Tvaika krāsnī var tvaicēt ne tikai ierastos dārzeņus un zīļi, kurus mēs, protams, arī šodien tvaicēsim, taču arī pagatavot dažādus desertus, zupas, sautējumus, risoto un tiešām daudz arī citas gardu sēdienas. Tvaikrāsnī ir viena ļoti laba funkcija. Ar to ir iespējams pagatavot vakariņas, kas sastāvēs mums no zivs, dārziņiem un rīsiem. Respektīvi, jā, tvaikrāsnis var aizstāt cepešu krāsni, tajā var pagatavot vakariņas un nav nepieciešams atsevišķi izmantot pannu vai cepešu krāsni. Šodien izmantosim iebūvējamo tvaikrāsnis modeli. Šis modelis ir īpaši ar to, kad tajā var gan tvaicēt, gan šai krāsnī ir arī mikroļņu funkcija, taču šodien to neizmantosim. Tvaika krāsnas tvertne ir tiešām ļoti liela un ietilpīga. Un paņemsim trauciņus, kas ir tvaika krāsnī, tie mums būs nepieciešami. Viens no traukiem, kas mums būs nepieciešams, ir neperforētais trauks, kas ir paredzēts tieši rīsu tvaicēšanai, dažādu citu graudaugu tvaicēšanai. Kā arī perforēto trauku, kas ir paredzēts dārziņu tvaicēšanai zivī, jo šīta perforācija nodrošina šo gaisa cirkulāciju, lai zivs un dārziņi sagatavojas tiešām ātri, efektīvi un īsā laikā. Pirmos iebērsim rīsus. Divām personām esam izvēlējusies glāzi rīsu, bet to daudzumu jūs varat piemērot pēc tā, cik jums nepieciešams. Redzējām, ka krāsns ieteica rīsu un ūdens attiecību 1 pret 1,5. Ļoti vienkārši var izvēlēties jebkuru mērtrauku, respektīvi, ja ir glāze rīsu, tad pusotra glāze ūdens. Beram rīsus. Un aptuveni pusotru glāzi ūdens. Nedaudz sajaucam. Var redzēt, ka rīsi nedaudz pārklājās ar ūdeni. Šajā momentā jūs varat pievienot nedaudz sāli vai varbūt kādas citas garšvielas, kas jums patīk pievienot. Nedaudz pakustinam, izmaisam tādā veidā un atliekam malā. Kā nākamos pagatavosim dārziņus pēc jūsu gaumes jūs varat izvēlēties. Visus beram kopā. Jūs varat tos iepriekš iemarinēt, varat neko tiem nepievienot. Tā ir jūsu izvēle. Mēs pievienosim pavisam nedaudz sāli, bet ļoti labi ir arī beigās pievienot kādu garšvielu sāli vai, piemēram, pesto, ko mēs šodien pagatavosim pie dārziņiem. Tā, dārziņi ir gatavi, divas zivs filēs perforētajā traukā arī ir. Zivis iesaku nedaudz pārklāt ar eļļu, to varat darīt, var arī nedarīt. Nedaudz sāli vai atkal jebkuras citas garšvielas. Būtu labi ar eļļu iesmērēt arī šo te ādas daļu, lai viņi nepielīp varbūt pie trauka, bet tas ir ļoti atkarīgs no zivs. Tā, esam sagatavojuši visas trīs paplātītas un tagad liksim pa vienai iekšā. Pirmie mums jāliek rīsi. Pirms liekam iekšā visus dārziņus zivi, ja mūsu vakariņas, slēdzam iekšā krāsni un, teiksim tā, saprogrammēsim tad mūsu vakariņu ēdienu karti. Šim mums būs nepieciešams šoreiz izvēlēties speciālās programmas. Redzēt, te ir daudz un dažādas, bet mums šoreiz nepieciešams ir menu cooking, kur arī izvēlamies. Tātad menu cooking dod iespēju izvēlēties trīs dažādas produktu veidus, kurus jūs vēlaties gatavot, un automātiski aprēķina laiku, cik katram produktam ilgi ir jāgatavojas. Tā, lai beigās visi kopā ir vienlaicīgi gatavi. Tātad mēs šodien gatavosim rīsus. Automātiskajās programmās tiek piedāvāt dažādi rīsu veidi, jo atšķirās to pagatavošanas laiks. Mēs izvēlamies basmati rīsu, jo tie ir tie rīsi, kurus mēs gatavosim. Ļoti ērti, kad šim modelim iekārt arī informē, kādu konteineru nepieciešams izmantot, kā arī ūdens un rīsu attiecību. Pievienojam nākamo ēdienu, ko mēs gatavosim, un tā būs zivs. Tad šeit ir daudz dažādi zivi veidi, tiešām daudz un dažādi. Mēs šodien gatavosim paliju, un šeit noder
tulkotājs, ja nu kādam nepieciešams, bet pali angļu valodā ir char, tad šo arī izvēlamies. Ir dažādas arī iespējas izvēlēties zivs filejas vai zivs svaru. Mums ir aptuveni 250 grāmi, pie tā arī paliekam. Atkal iekārta dod ieteikumu gadījumā, ja zivs ir sasaldēta, kādā konteinerī viņa jāievieto. Kā arī ļoti labs ieteikums ir zem zivs šālītes novietot konteineri, kur sakrāsies zivs buljons. Kā trešo mēs pievienojam dārziņus. Jā, mums ir vairāki dārziņu veidi, taču visi šie dārziņi ir ļoti līdzīgi pēc savas konsistences un gatavošanas ilguma. Izvēlēsimies brokoļus. Lai iekārti var aprēķināt precīzi laiku, ir jānosaka, vai tas ir vesels vai gabaliņos. Mums brokolis ir gabaliņos, vidēji lielos. Un ļoti ērta funkcija, ka šeit var izvēlēties, cik mīkstus jūs vēlaties šos dārziņus vai atkal kraukšķīgus. Uz šo pusi tie būs kraukšķīgāki, uz šo mīkstāki. Varbūt, ja jūs vēlaties gatavot biezeni pēc tam no tiem, vai jums vienkārši garšo mīkstāki dārziņi. Mēs izvēlēsimies viņiem al dente vairāk pakāpju un apstiprinam. Sākam gatavot meņu un iekārta aicina tad pirmos likt rīsus, kurus tūlīt arī ievietosim. Šeit ir ļoti svarīga secība ne tikai, kur ēdienu pirmo likt, to pasaka priekšā krāsns, bet svarīgi arī gatavojot zīvi, gaļu, dārziņus un graudaugus ievērot šo te secību pa līmeņiem. Zīvi un gaļu parasti jāliek pašā apakšējā līmenī, apakšā atstājot šādu te mitrumu, teiksim tā, savākošo tādu paplātīti, lai viss buljons no zīves vai gaļas satekšai paplātītai, tas atvieglos tīrīšanu. Tā kā rīsi arī gatavosies visilgāk, tos liekam augšā un pašā galā, jo tos ņemsim kopā ar pārējiem ēdieniem beigās. Lai vēl vairāk papildinātu tvaicēto dārziņu un zivs garšu, pagatavosim rukolas pesto. Ļoti ātri un vienkārši pagatavojums. Tad būs nepieciešams tāds kārtīgs saišķis ar svaigu rukolu, parmezāna siers, indijas rieksti vai vala rieksti vai ciedru rieksti, kā arī divas nelielas ķiploku galviņas. Šo visu liekam klāt. Pievienojam aptuveni 1-2 sēdumu karotes citronsulu. Sāli. Pēc tam to visu var piekuriģēt, kad sablenderēsies piparus. Un aptuveni 100 ml eļas izmantoju vīno kauliņu eļu, var izmantot olīveļu. Kā arī nelielu sauju ar kaņepju sēklām lobītām, kas iedos tādu papildus garšu. Visu šo sablenderējumu savu vēlamajā masas struktūrā. Ziltiņu liekam pašā apakšā, kā jau es teicu. Minūtes ir galā, ņemam ārā. Tā, ņemam pēc kārtas pirmos dārziņus. Viss ir, var redzēt, tiešām ļoti skaisti gatavs. Atliek vienīgi servēt galdā. Vai nav vērti 15 minūtes, zivs, dārziņi, rīs ir gatavi. Visi trīs ēdieni ir gatavi. Vēlos parādīt, cik skaisti un īrdeni ir izdevušies rīs, tie ir sausi. Tieši tādi, kā jums noteikti patīk. Tā, liekam rīsus. Liekam arī dārziņus, kas tvaisējās 1-4 minūtes, tādēļ tie ir
tiešām pilnībā gatavi, saglabājuši savu skaisto krāsu un formu, tie nav ūdeņaini un ļoti, ļoti gardi ar tādu vieglu kraukšķi. Tas arī liekam klāt. Puķkāpos, paprika, cukīnī, brokolis un zivtiņu. Tā, papildinam dārzeņus ar nedaudz šo te mūsu rukolas pesto. Tas iedos tādu papildus svaigumu. Var klāt pagatavot kādus foršus zaļus salātus. Tā. Es salātu vietā izvēlēšos mikrozaļumus, kuriem tad arī nodekorēšu gan dārzeņus, gan porciju kopumā. Nu, lūk, varam baudīt veselīgas, skaistas vakariņas vai pusdienas. Labu apetīti!